Jomas ielas svētki, kas kā allaži notika jūlija vidū, šogad norisinājās jau 18. Gadu. Uz skatuves pie viesnīcas hotela Jūrmala spā uzstājās popgrupas, kā arī apmeklētājiem bija iespēja vērot vairākus teātra uzvedumus. Mazākie svētku apmeklētāji Horna dārzā varēja darboties radošajās darbnīcās, kā arī kavēt laiku atrakcijās. Savukārt Majoru stāvlaukumā visas dienas garumā notika svētku tirdziņš, kurā bija pieejami amatnieku izstrādājumi un lauku labumi no zemnieku saimniecībām. Bet īsi pirms saulrieta svētku apmeklētāji sāka pulcēties Dzintaru pludmalē, kur precīzi 10:00 vakarā sākās unikāls tango uzvedums. Karstasinīgas dejas apvienojumā ar akrobātiskiem elementiem. Pareizās lietas saslēdzās kaut kā kopā pašas no sevis kaut kur kosmosā droši vien, jo man uzrunāja par to, ka ir šāda Jūrmalā iecerēta tango nakts. Tā kā mums ir ļoti tuva tango mūzika man un manai grupai, kas ir Tango Sin Quinto. Mēs izpildam jau ļoti sen šādu mūziku, 8-5 solis. Tad kaut kā mēs tā soli pa solim runājām, kas tur varētu būt. Tad man bija doma iesaistīt arī brīnišķīgu horeogrāfiju un dejotāju Agnesu Vanegu, kas ir atbildīga par otrās daļas pārsteigumiem uz skatuves. Bišku bija grūti sākumā saprast, uz kurā virzienā iet. Jo ņemot vērā to, ka mēs neesam, es arī esmu latvieti, mēs neesam argentīnieši un liela te nav tādas tango kultūras. Nācās kaut kā apmest vienu kūlini un meklēt bišku savādāku pieeju. Tad mēs uzaicinājām māksliniekus gan no Igaunijas, gan arī apzinājām visus māksliniekus, cirkus māksliniekus, kas mums ir Latvijā. Un uz viņu numuru bāzes piekrāsojām, lai tam bišķīt ir tango krāsa arī klāt. Man liekas, ka tā kombinācija jau ir tāda interesanta tieši tāpēc, ka nekad tango nav skanējis, manuprāt, tik skaistā vietā, tik skaistā laikā. Kaislīgos mūzikas ritmus kopā ar Aiju Vītoliņu iekustināja grupa Tango Sin Quinto, bet uz otras skatuves tango ritmus 2 stundu garumā izdejoja Agnese Vanaga un Andris Kačanovskis, gaisa akrobātes Grete Gross un Lizeta Volka no Igaunijas, deju grupa ritms, kā arī uguns un žonglēšanas mākslinieki no Fire Spirit. Šova apmeklētāju lielākā daļa uzveduma baudīja vienkārši kājās stāvot, bet daži arī paši ļāvās tango ritmiem. Man šķiet, ka šeit valda brīnišķīga atmosfēra, jauka jūras krasta un brīnumjaukas mūzikas savienojums. Mēs nevarējām nedejot, vienkārši nevarējām. Mēs esam ļoti pateicīgi pasākumu rīkotājiem. Man tango nozīmē mūzikas un ķermeņa harmoniju. Bet man tas sniedz iespēju liederīgi pavadīt brīvo laiku. Mēs esam apprecējušies jau vairāk nekā 20 gadus, un kopš mūsu dzīvē ienāca tango, mums ir pavērušies jauni apvāršņi un dzīve kļūsi krāsaināka. Patika, ļoti patika lidojošie cilvēki. Tā kā koncerts bija skaists, bija prieks speciāli braucu no Rīgas tieši uz koncertu. Pēc tango uzveduma beigām sanākušos turpināja izklaidēt viesi no Itālijas. Jauno talanta konkursa video festivāla laureāti un ingadēja Jomas ielas svētki bija noslēgušies.